Re, viss ēters ir te! Mūsu mājās Latvijā vakar noslēdzās bērnu un pusauģu uzticības tālruņa 116-111 rīkotā Ziemassvētku akcija Uzticies. Tevi dzirdēs un sapratīs, taču zvanu pieņemšana ar to nebūtu nav beigusies. Daudziem bērniem un jauniešiem tieši šis svētku laiks pastiprina vientulības sajūtu, veicina skumjas vai vilkšanu. Par aktuālo situāciju mums šorīt uz interviju pievienojas Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas ģimeņu ar bērniem atbalsta departamenta direktora vietniece Gita Kalniņa. Labrīt. Labrīt. Jā, šī akcija no 20. decembra līdz pat vakardienai norisinājās. Kādi ir tie būtiskākie tie pirmie secinājumi par šo laiku? Kādas tēmas tiek aktualizētas no bērniem un pusauģiem, kad zvana uz šo uzticības tālruni? Jā, protams, šis ir laiks, kad mums visiem gribas prieku un mīlestību, bet mēs saņemam zvanus no bērniem un pusauģiem par to, ka viņi nejūtās mīlēti, ka viņi jūtās varbūt vientuļi gan no draugu attiecībām, gan no ģimenes puses. Bērni pārdzīvo par to, kad notiek konflikti ģimenēs, ir nesaskaņas starp vecākiem. Un šis ir tāds sāpju laiks viņiem, kad viņi zvana mums. Ja salīdzinām ar iepriekšējiem gadiem, kāda šogad ir situācija? Nu, zvanītāju skaita ziņā, arī to stāstu ziņā? Zvanītāju skaits saglabājās nemainīgi liels, īpaši arī šajos svētka laikos. Un, manuprāt, tas ir tas, kad cilvēki ir uzdrošinājušies zvanīt un runāt un izjust to, ka viņi nav vieni, ka viņi var pazvanīt. Un šeit ir speciālists, kas viņu uzklausīs un atbalstīs. Tā, ka zvanu skaits ir lielāks kā ikdienā, jo, kā jau es teicu, šis ir īpašs laiks. Un tad, kad tu esi viens, tad ir tik būtiski un svarīgi, lai kāds ir, kas tevi sadzird. Kāda ir tā kopējā sajūta? Vai šie zvanītāji jūtas sadzirdēt vai izdos tiešām palīdzēt daudzos gadījumos? Es gribu teikt un ļoti cerēt, kad to sajūtu viņi saņem, sazvanot mūs, jo mūsu speciālistam ikvienam ir svarīgi tas, kas notiek ar bērnu, ar pusaudzi. Un varbūt mūsu speciālists ir viens no pirmajiem, ar ko viņš ir gatavs sarunai. Viņš ir sajūtis to, kad viņu ir gatavs kāds sadzirdēt, saklausīt, kad viņš var runāt par savām grūtībām un par savām bažām, par to, kas viņu uztrauc. Starp citu, vai saņemat arī zvanus, kur bērni jaunieši stāsta par fizisku vardarbību? Un kas noteikti tādos gadījumos, ja saņemat šādus zvanus? Saņemam arī šādus zvanus saistībā ar vardarbību, gan ar fizisku, gan emocionālu, tāpat arī ar seksuālu vardarbību. Un, protams, šeit ir speciālistu jau turpmākās darbības. Mēs pieņemam šos ziņojumus, sazinamies ar institūcijām, apzinām šo vidi, šo situāciju, kurā bērns uzturās ikdienā, lai piesaistītu speciālistus, lai sniegtu palīdzību pirmkārt jau bērnam un arī izvērtētu, kas ir ģimenē nepieciešams, lai šo situāciju uzlabotu. Vai tas nozīmē, ka šādos potenciāli kritiskos gadījumos tā ir valsts policija, kam tiek nodota informācija? Arī valsts policija, jā, bet tieši tāpat arī tiek informēts gan sociālais dienests, gan bāriņtiesa, jo svarīgi ir šo vidi saprast, kas tur ir pa grūtību piesaistīt speciālistus, kā es teicu, lai sniegtu šo palīdzību ģimenei. Jā, nu situācijas ir dažādas ir ģimenes un gadījumi ir dažādi, jo, protams, arī attiecības starp bērniem un pusauģiem ar saviem vecākiem ir dažādas. Kā jūs tomēr iedrošinātu bērnus un pusauģus jauniešus? Nu, jā, lai to laikam svārts nebaidīties, nekautrēties un tomēr arī neklusēt un zvanīt šo uzticības tālruni. Jā, nu tas, ko es gribu teikt, kad arī mums ir pieejams pirmkārt jau šis tālrunis, kur var zvanīt, bet bērniem un pusauģiem reizēm ir vieglāk varbūt rakstīt neverbālā veidā paustās sajūtas un tos notikumus, kas ar viņiem notiek. Līdz ar to mums ir iespējams gan darba dienās rakstīt čatā, kur šādā neverbālā veidā ir iespēja sazināties ar speciālistu. Tāpat ir iespējams rakstīt mums uz e-pastu, kā arī ir aplikācija, kuru ir iespējams lejuplādēt un šādā veidā
Tikai un vienīgi vēlos iedrošināt un aicināt katru jaunieti, katru bērnu, kuram ir tā bāža, kad varbūt kāds viņu nedzird, nesaprot, sazināties ar mums. 116111, uzticības tālrunis joprojām turpina darbu, protams, arī ārpus kampaņām. Darbinieki pietiek, kas pieņem zvanus? Protams, mēs turpinām darbu, un darbinieki mums pietiek, un mēs aicinām zvanīt bērnus, pusaudžus, kā arī viņu vecākus. 116111, tas laikam līdz 1. janvārim arī darbosies, ja? Šādā... Šādā svētku ritmā, svētku laikā, jā, bet... Un tad, protams, ir šis e-pasts, ir uzticības pasts 116111 at bti.gov.lv. Un tad arī tur var rakstiskā veidā, kā minējāt, ja, tad arī savu problēmu izstāstīt. Nu ko, paldies par darbu un paldies par sarunu. Paldies. Valsts bērnu tiesībā aizsardzības inspekcijas ģimeņu un bērniem atbalsta departamenta direktora vietniece Gita Kalniņa šorīt. Jā, un bezmaksas lietotne sauc ļoti vienkārši uzticības tālrunis, to arī var atrast un lejpielādēt savā tālrunī. Jā, galvenais neklusēt un tad jau problēma iespējams arī diezgan ātri tiks.